Tāpēc, ka es jau kā minēju... Rezervisti paliks. Jā, nu kā es minēju jau no rīta, daudziem, kā katrs... Pēdējā divu peldējumu ir ļoti stipri. Šī peldējumā peld Latvijas rekordiste Gabrieli Ņikiņina par trešo celiņu. Gabriela pārliecinoši uzvar. Interesanti, kāds būs Gabriels? 25.63. Tas ir jauns Latvijas rekords. Tas Latvijas rekords jauns ir. Jā, tas ir Latvijas jauns rekords.